Režisora Laura Groza Ķibera Dailes teātri iestudēja Gilberta Adēra slaveno darbu Sapņotāji. Romānā jaunu cilvēku brīvais gars atraisās uz 1968. Gada Parīzes revolucionāro notikumu fonu. Gilberta Adēra romāns iedvesmoja arī izcilo kino klasiķi Bernardo Bertolucci, un 2003. Gadā uz ekrāniem parādījās viņa filma Sapņotāji. Dailes teātri pirmizrāde nejauši sakrīt ar laiku, kad lielais meistars devās mūžības ceļā. Iestudējums Sapņotāji pirmizrāde 29. Novembrī. Stāsta Ilze Strenga. Es tīšu galā ar savu pirkstu. Dēls teātri jaunais iestudējums Sapņotāji ir robežu nojaukšana un uzdrīkstēšanās runāt par cilvēku dažādo esību šajā pasaulē. Trīs jauni cilvēku – Meķu, lomāktieris Mārtiņš Čupanieks, Dvīņu, Izabellas, lomāktieris Antaizup un Teo, lomāktieris Artūrs Dīcis, dzīves brīdis rit uz 1968. Gada Parīzes fona, kad gaisā virmo satraucošas idejas par sociālo un politisko atjaunošanos. Pēkšu likās, ka visi Parīzes kinofrīki izgājuši ielās, lai protestētu. Jautājums, es domāju, šodien ir par to pieņemt citādo, jo, teiksim, Latvijā mēs joprojām dzīvojam diezgan, nu, kā to nosaukt tādī. Mēs esam agresīvi pret citādo. Pirms tu vari izmainīt pasauli. Tev ir jāsaprot, ka tu esi daļa. Es vēlētos atbildīgāku sabiedrību, atbildīgāku indivīdu, jo sabiedrība jau veido indivīdi, kas paši par sevi kopi nepārtraukti attīsta un izglīto un pārvērtē un arvien vairāk rūpējas par to, lai noliktu kaut kādus sevi ideālus. Un vēlāk jau tas varbūt spēja tiešām izmainīt lielāku sabiedrības daļu. Paskaties pats uz sevi! Amerikāņu students Meķu ieradies Francijā, lai studētu. Dvīņi, Izabela un Teo aicina amerikāņu studentu dzīvot pie sevis, jo viņu vecāku uz mēnesi devušies prom. Trijotni izbauda bohēmu, kurā ir arī kailums un seks. Viņi visi izdzīvo spilgtākos mirkļus no franču klasiskā kino. Man galīgi neinteresē seksualitāte kā vienkārši tāds izaicinošs elements. Man drīzāk interesē seksualitātes tēma, kā iespēja sevi realizēt kā pilntiesīgu cilvēku, sevi realizēt arī kā seksuālu būtni. Galvenā problēma ir tā sasodītā vientulība, bailes būt vienam un nepieņemtam un negribētam un gribās mīlēt. Un tas ir tas, kas ir ne tikai Mārtiņa varonim, bet tas ir mums visiem trīs. Mēs ar brāli jau esam kopā, bet tik un tā mums ir iekšēji šī te vajadzība būt mīlētiem, būt pamanītiem, būt atzītiem. Jūs nesapratāt tēvs, es tikko grēkoju. Pirms ienāca jūs baznīcā. Režisore Laura Groza Ķibera pati tulkojas un dramatizējas Adēra Sapņotājs. Scenogrāfija veidojas -8, kostīmus Ilze Vītoliņu, gaismākslinieks Jānis Sniķers. Pirmizrāde 29. Novembrī Dēls teātra Mazajā zālē. Ilze Strenga, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.